Kompetences centra pētījuma ietvaros tika izstrādāta elektronikas plate un algoritmi, kā arī iestrādāti elektronikas sensori, kas nodrošina galvas displeja precīzu lokalizāciju telpā, audio-vizuālo divvirzienu komunikācijas iespēju, žestu kontroli un paplašina iespējas virtuālā satura attēlošanai un pozicionēšanai telpā. Pateicoties kompetenci centra projektam, Edge Autonomija ir spējis izstrādāt konkurētspējīgu produktu, kas ir žiroskopiski stabilizēta kameras sistēma, kuru izmanto gan bezpilota lidaparātos, gan pilota lidaparātos. Šāda veida tipa kameras tādā attīstībā, kā mēs esam panākuši, ir liels retums pasaules tirgū. Līdz ar to mūsu kameras ir lielā pieprasījumā un popularitātē pasaules mērogā. Valsts akcijas sabiedrība, elektroniskie sakari, sadarbībā ar Savtehnika realizēja pētniecības projektu, kura mērķis bija izveidot tehnoloģisku risinājumu raidītāju parametru mērīšanai, izmantojot uz bezpilota lidaparāta nostiprinātu mērījiekārtu. Pētījuma rezultāts ir funkcionāls risinājuma prototips. Lielākais iegums no projekta ir tāds, ka turpmāk varēsim veikt mērījumus arī īpaši augstās frekvencēs, kurās radio signālu izplatības īpatnību dēļ uztveršana no Zemes līdz šim nebija iespējama.